Daugavpils pilsētas doma jau sesto gadu pēc kārtas ir piešķīrusi finansējumu latviešu valodas kursu organizēšanai Daugavpils pilsētas iedzīvotājiem. 2016. gadā bezmaksas latviešu valodas kursos apliecības saņēma 485 pilsētnieki. Šī ir ļoti laba prakse, tāpēc ka praktiski šādi latviešu valodas kursi tiek organizēti iedzīvotājiem tikai Rīgā. Un Daugavpilī citās Latvijas pilsētās šādi kursi no pašvaldības budžeta netiek finansēti. Prioritāte ir tiem iedzīvotājiem, kuri pirms tam nav apmeklējuši bezmaksas kursus, kuriem tie ir nepieciešami Latvijas Republikas pilsonības iegūšanai, valsts valodas prasmes līmeņa iegūšanai vai paaugstināšanai. Kopējais piešķirtais finansējums latviešu valodas kursu apguvei no pašvaldības budžeta ir aptuveni 25 tūkstoši eiro. 600 pilsētas iedzīvotājiem gada laikā ir iespēja uzlabot savas latviešu valodas zināšanas. 600 iedzīvotāji tiek sadalīti pa 20 cilvēkiem katrā grupā un praktiski gada laikā 30 grupas, 15 pavasarī un 15 rudenī, tiek apmācītas, ja paaugstinās latviešu valodas līmenis. Patreiz kursos var pieteikties 300 iedzīvotāji, kuriem tiks organizētas mācības 15 grupās, katrā pa 20 cilvēkiem. Nodarbības notiks atbilstošos līmeņos – zeme, vidēja un augsta – dažādos pilsētas mikrorajonos. Esam izveidojuši trīs programmas, licencējuši pašvaldībā – zemākais, vidējais un augstais līmenis. Un tātad cilvēki paaugstina savas zināšanas konkrēti kādā noteiktā līmenī. Vai tas ir zemākais līmenis, vidējais vai augstākais? Programma paredzēta 100 stundām, kas tiks apgūtas pāris mēnešu laikā, no februāra līdz maijam. Kursi notiks divas reizes nedēļā, vakara stundās no 17. Līdz 19. Mācību beigās kursu dalībnieki saņems apliecības. Pieteikties kursiem var no šī gada 18. Janvāra līdz 25. Janvārim, ierodoties personīgi Daugavpils pilsētas izglītības pārvaldē, Saules ielā 7.24. Kabinetā vai arī pa tālruni 654 07437.